Šie te jaunā mammu aitiņi. Nu tā tur bišķi vecāk, bet šie jaunā. Ja vienākot aplokā Zinaīde sapratusi, ka kaut kas nav labi, aitas bijušas ļoti satrauktas, tad pamazām atklājusies posta aina, nokostas 7 aitas, bet 6 ievainotas. Šai Nīkrātas pagastā esošajā bioloģiskajā saimniecībā ir vairāk nekā 40 aitu māmu, bet kopā ap 70 dzīvnieku. Šī nav pirmā reize, kad vilki te uzbrūk. Jau pavasarī pa vienam vien šādi zaudēti 17 jēri. Bijis gadījums, kad saimniece meža klajumā pats krējusi vilkam pakaļ, lai jēru glābtu. Es tā skatos, ka skrien vilks viņam virsū. Es jau neatceros, ko es tur kliec, bet es kliecēju, ka man rokas arī nekā nav. Un es pēc tam tik domāju, nu traka vecen skrien vēl vilkam pakaļ. To, ka šai pusē ir daudz vilku, apliecina arī mednieki. Kadreiz te napakaļ gadus, tad te piegaudotāji brauc no Rīgas un tad te visādi ņēmušies. Un tad arī te ir riktētas vilku medības. Vilks jau parasti plēš vēderu augšā, jo kuņas tas ir viņam labākais. Tur ir barības vils un vispārējais. Šogad uz šo brīdi Latvijā jau ir fiksēti 76 vilku uzbrukumi, kuros cietis 301 mājdzīvnieks. 90% tās bijušas aitas. Pērn reģistrēti 120 vilku uzbrukumi, kuros cietuši 597 mājdzīvnieki. Latvijas aitu audzētāju asociācijā lēš, ka pērn vilku radītie zaudējumi visai nozarei bijuši ap 200 tūkstošiem eiro. Ik gadus varētu teikt, ka slēdzās vien tādā vidēja izmēra saimniecība, kas būtu ap 200 aitām. Tīri no nokosto dzīvnieku daudzumu. Ja. Aitkopības nozara šobrīd ir atkal tādā lejupslīdē. Vilku medību sezona ir no 15. jūlija līdz 31. martam, bet tā beidzas ātrāk, ja ir sasniegts atļautais limits – 300. Valsts meža dienestā atzīst, ka vilku skaitu Latvijā var tikai izsecināt no to izplatības un klātbūtnes fiksējumiem. Šobrīd tiek lēsts, ka tie ir ap 1400, bet ar pieaugošu tendenci. Pērn pieļaujamais limits tika sasniegts jau decembrī. Šogad nomedīti ir jau 233 vilki. Dienestā prognozē, ka limits būs sasniegts jau novembra beigās. Varbūt netik novērtēta tā vilku ietekme. Kopumā arī viņu tā populācijas dinamika, kad šī brīdī es teiktu, ka jā, ir jāpalielina šis te apjoms būtu, bet mēs atduramies par šo te 300 ierobežojumu, respektīvi tas ir viss ir politiķu blokās. Šogad ir lada projektos, ir izcīnīts, ka saimniecības par labu atbalstu intensitāti varēs iegādāties žogus, un citus preventīvos pasākumus. Tomēr ne visur var uzlikt žogus, jo nereti ganības ir nomātās platībās. Atšķirībā no kaimiņu valstīm nav paredzēta arī kompensācija par vilku nokostajām aitām. Tas ir jērs mans, ko es izbaroju pudelīt. Mamma viņu pamēt, es kā atbrauc, viņš man skrien pakaļ katru reizi. Šajā saimniecībā atzīst, ka vēl plinti krūmus nemetīs, bet izanalizēs esošo situāciju, lai pieņemtu lēmumu, kā rīkoties tālāk. Ieva Benepelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.